Re, viss ēters ir te! Jelgavas pilssalā šodien atsākušies 17. Gadsimtā būvētā vecās skanstes nocietinājuma meklējumi. Tolaik nokļūt no Rīgas uz Jelgavu praktiski varēja tikai kuģojot pa Lielupi. Tāpēc, lai aizsargātu pili, hercogs Jākabs nocietinājumu pavēlējis izveidot pilssalā. Šajā esot jau 5. Vasara, kad brīvprātīgie vēsturnieki un arheologa Andra Tomašūna vadībā veica arheoloģiskos izrakumus. Jau kopš 2007. Gada Jelgavas pilssalā saimnieko savvaļas zirgi, bet vasarās jau 5. Gadu tiem pievienojas arheoloģiskās ekspedīcijas ar mērķi atrast pirms 4 gadsimtiem būvēto skanstes nocietinājumu. Ideja esot dzimusi grāmatā par seno Jelgavu, ieraugot 1652. Gada karti. Un šī karta piesaistīja ar to, kad uz salas, kur rakstīts pļavas, pēkšņi ir uzraksts vecā skanste un iezīmēta viņa. Bet kā jau tās kartas ir neprecīzas, viņām nav koordinātas, tur ir apmēram kaut kur pa vidu. Kā RTV stāsta vēsturnieks un arheologs Andris Tomašūns, šajos gados atrastas dažādas sīkdetaļas, bet bijuši arī vērienīgāki atradumi. Nu, pa 5 gadiem mēs esam atraduši vietu, kur varētu būt 17. Gadsimtā notikusi čuguna kausēšana un lielgabaliešana, tas ir pašā salas galā. Tur mēs atradām arī kapus, ir apbedījumi. Šogad esot cerība atrast arī vecās skanstes nocietinājuma pēdas, jo vēsturnieku rokās nonācis kāda vācu kolēģa satelīta attēls, kurā tā saredzama diezgan precīzi. Labākais ceļš, kā nokļūt no Rīgas uz Jelgavu, ir pa Lielupi vai gar Lielupas krastiem. Tā viņš nāk uz Kalnciem ceļš un pēc tam šeien. Brauc ar kuģiem, tu vari fiksi izbraukt uz šeien. Pa taisno purvi tur netiek. Un līdz ar to loģika saka, jāaizsargā šis ceļš. Ja, un tāpēc tā skanse nocietinājums tiek būvēts, jo pili sargā no šīs puses un arī pilsēta. Arheoloģiskie izrakumi notiek pēc brīvprātības principa, tāpēc ekspedīcijas dalībnieku skaits esot mainīgs. Sestdien meklēt nocietinājumu esot pieteikušies arī pieaugušie, bet šorīt vēsturniekam palīgos ieradies tikai Ričards. Šodien man nebija nekā cita laba, ko darīt, un es redzēju, ka šodien ir iespēja atnākt, tāpēc es domāju, kāpēc ne. Vispār tevi interesē vēsturi, tu zini kaut ko par to cietoksni? Kā mazliet, jā. Šogad meklēšana notiekot pēc satelīta attēliem, kas precīzāk norāda iespējamo nocietinājumu atrašanās vietu. Pagaidām vērtīgākais atradums esot iespējams 18. Gadsimta uzpirkstenis, bet apmēram metra pusotra dziļumā varētu būt saglabājušies stiprinājumi no vecās skanstes nocietinājuma. Arheoloģiskie darbi turpināšoties vēl 2 nedēļas. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.